Re! Viss ēters ir te! Valmieras teātris jauno sezonu sāk ar mūsdienīgu versiju vienam no visu laiku labākajiem romāniem. Pirmizrāde šovakar piedzīvos režisora Elmāra Seņkova un dramaturģis Justīnas Kļavas Nelabie pēc Dostojevska. Ir laiks, tad atkal jāņem galdā tās grāmatas, par kurām runāju pirms 150 gadiem. Dostojevska vēlniem tieši paliek 150 gadi, un mēs joprojām nemācāmies no kļūdām, joprojām mēs uzkāpjam tiem pašiem grābekļiem. Mēs negribējām runāt Dostojevska vēlnu sakarā par tieši Krieviju. Politisks pamflets Justīnai Kļavai ir sanācis dramatizējot arī kā pašam Dostojevskim, kā izvairīties no aizvainotiem cilvēkiem, kuri tiek pie varas. Nu, Platons. Rousseau, Fourier, es nezinu, tas varbūt ar kaķiem, bet ne jau cilvēkiem. Romāns Velni, Dostojevskis viens no lielā piecinieka viņa tiem lielajiem darbiem, kas tiek uzskatīti par galveno pasaules literatūras mantojumu. Un, arī šis darbs ir rakstīts 1872. Gadā. Viņš pats par sevi runā par sava veida jauniešu radikālismu. Un, līdz ar to mēs mēģinājām ielikt tur tos atslēgas vārdus, kas mūsdienās varētu reprezentēt, pieņemsim, jau kāda veida studentu radikālās kustības vai jauniešu kustības. Cīņa par taisnību trīs daļās ilgst 4 stundas un ir ļoti mūsdienīga. No dīku, bet sociāli aktīvi jauniešu radošās nometnes, kur tiek pārspriestas progresīvas idejas un virpinās personīgās kaislības, notikumi pamazām pārauga varaskārē, nodevībā, morālā un politiskā nihilismā, atklājot ceļus, kā jauns, nevainīgs cilvēks izšķiras par labu nekrietnai rīcībai un asins izliešanai. Atslēgi bija meklēt sasauci ar mūsdienām. Un, nu, tāpat tās ceļš cilvēkiem ir. Cilvēki, kas iznes šīs radikālās idejas, tāpat tās eksistē. Un arī mūsu politikas saimē ir atrodami dažādi kadri. Un Amerikā 60. Gados bija, var teikt, identiski tāda kustība, kas sākās kā ļoti tāds ļoti cēls mērķis pret Vietnamas karu, bet viņi arī pārauga par tādu teroristu grupējumu. Mūsdienās kreisā politika vaiprātīgs pārspīlēts liberālisms, kas jau, piemēram, nu, kas riktīgi sasaucas ar to vēlnu laiku, ar to Dostojevska laiku, jo tās lietas, par ko tie jaunieši runāja, ir tieši tās pašas. Visiem gribas mainīt nu, sistēmu, celt jaunu sabiedrību. Visi raksturi ir saglabāti, tie, kas ir romānā. Viens ir Julija Mihailovna, ir apvienot ar Varvaru Stavroginu. Abas kopā reprezentē sievieti, kas atrodas kaut kādā varas pozīcijā, kurai ļoti liela ietekme sabiedrībā. Bet par sižetu runājot, skaidrs, ka mēs nevaram izstāstīt visu, kas ir 650 lapās, bet mēs esam paņēmuši tieši to esenci. Šī izrāde varbūt ir tieši nekaunīga ar to, ka viņi izprovocē ļoti daudz jautājumus, ko mēs šobrīd darām, pastīties to sabiedrības spoguli par šo liekulību. Gan konservatīvā vidē, gan arī liberālā vidē. Nelabie pēc Dostojevska skatītājiem pirms vēlēšanām var noderēt par skaudru pārdomāvotu. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.